Блядь, костянутые. Kaut kāda avārija vai nē, ja jau uguns dzēs, kas tur varētu būt? Fuck. Jā, yeah, that's fine, I'm just looking what's going on, you know. Car upside down. Fuck. Mašīna apgāzusies uz jumtu. Ja, bļa, jāizbrot, jāapskatās. Mēs varēs te piebraukt, jo nevarēs. Ja, mēģis tā, viss te. Jāiebrauc. Fiks, kamēr neviens neredz. Fuck. Fuck, you know. Nu tā ir tas skriens šitie trakie. Tas pizdēts, kā viņi nesās idiotu. Nu jā, tā konkrēta avārija. Skaidrs, jābrauc mājās. Cerams, ka nekas traks nav kādam.